Skoļkavs ieslidojās un neizdodas viņā uzspēlēt pēc garuma Saiski. Nomūk ripa no nojas un tās līd garām vārtiem. Tas nozīmē, dāmas un kungi, ka rīt pulksten 5 pēcpusdienā arēnā Rīga. Tieši Rīgas Dinamo pret Kazaņa sāka Bārsa Lūkosa vēl vienu reizi pārsteigt šo Tatarstānas komandu un paturēt Rīgā Latvijas dzelzceļa. Šitais būs tāds īsāks, es domāju, ka daudz īsāks. Šoreiz mēs patās Rīgā aizbrauksim uz Zinātņu akadēmiju. Uzbrauksim uz jumtu, tik smuks skats, visiem iesaka. Mums atnāca autobus, baigi pilnais. Laura tomēr neskries pakaļ. Mēs braucam, mēs visi nopirkām biļetes. Kā mēs priekšā sēžam tāpatās, to viņi jau izkāpsim pie tirgus. Mēs iziesim cauri tirgumu vispār. Nē, mēs neiesim cauri tirgumu. Tikko arī galvenais Fēniks Rīgas. Reka jau bišķiņi redz tā akadēmiju. Cilvēki strādā, te 8:30 gandrīz. Te arī viss notiek, viss žuha. Maksimā jums brūk vai nebrūk, pie visu laiku rindas ir. Man gan izskatās, ka kāds ir bijis ļoti dusmīgs, ka te nevar pieparkoties. Viņš jau pārbraucis, riepas ar redzēt. Viss kārtībā, reku pie pašas mentenes, viņi vēl nav pamanījuši vienkārši. Diezgan nereāli. Tā lielākā paša balkona mēs būs. Nevis pašā augšā, kas ir balkons, bet viens zemā. Klausies, kad tu uzkāp augšā uz tā balkona, tad tu saproti to, ka tas tornis ir kā 3-stāvīga, 4-stāvīga māja vēl. Tu vispār saproti, cik tu augsts. Galvenais, lai ar liftu viss kārtībā. Mēs tuvojamies, jā. Nereāli liela. Ot, rekur viņas maziņas ir. Šitais nereāli liels. Viņas un tā māja. Viņa un atkal tā māja. Drūmi liela viņa. Mēs iekāpjam pagaid Laura pa naudu, pēc tam zini, kā čigāni saka. Laurai patīk, ka viņš brauc. Dzirdēji? Minna verhu. Es domāju, uzreiz pa labi un ejam apkārt, kamēr vēl tur ir dzeltenas debesis un tur būs skats pa labi. Es domāju, te man nav pat ko komentēt. Mēs pametam šo burvīgo skatu. Tur ir toaletī. Ja mēs tur sēdi pirmā stāvā, tev notiek lekcija. Tur rītiņ mīkst vajag braucu to liftu. Jau vienīgā toaleča tās kopš rekonstrukcijas. Šitā fitness akadēmija tagad ir. Nē, ir normāli. Un mēs izdomājam, uz kuriem batutiem braukt, ja? Iet. Mēs jau neesam nekādi burži, un mēs ejam, mēs braucam. Mēs tik uz ātrumu. Viņas skrien pa trepēm. Mēs braucam vietu. Tur vēl kāds. Es pārsteigts, vispār nesapratu, ka viņš apstājās. Tu vēl nestāst, ka mēs sačiem, mēs braucam. Viņas neizturēja spriedzi. Nē, nebija treps beidzas. Vien brīdi man likās, ka krīt lifts. Šeit varētu būt kāds interesants stāsts tagad norit. Ir ātro palīdzību mašīna. Tātad ātro palīdzību mašīna pie policijas iecirkņa. Tal tā zīme, bet viņa tāda sagriezta, tā kā gabaliņos vienādos. Es domāju, tur varētu būt arī citu planētu spēks kaut kāds ir iesaistīts. Rekus vismaz pagaidām tā ceru. Ir jauna vieta, kad izies cauri, viņš apakšai. Viņi zina, kā var tikt zem brīvības piemedēt. Tagad viņu aizina mūs sekot, es nezinu. Normāli, ka šos stāv uz ielas. Katram savu ceļu ejam. What the fuck? Bet tāds kāda? Te ļoti smir, tāpēc mēs ejam ātrāk nekā citām reizēm. Agrāk no tai otrā pusē zeķu biks visu tirgoja. Ir rozes un ir citas arī rozes. Te nav viss, te ir nakts puķu tirdzniecība, kruglas sutešana. Kazino un rozes var nopirkt. Un es ēdīšu tortelu. Pārdevēja bija ļoti satraukusies, jūs redzējāt? Tas izskatījās, ka viņa trīci bulē miķē. Es paēdīšu un tad runāšu tālāk. Garām visiem Rīgas satiksmes transporta līdzekļiem opera tālumā. Šī ir tāda strūklaciņa, diezviņ maina krāsu vai nemaina. Es būtu galvenais, tad viņi mainītu krāsu. Taču rekord 2 sporta uzturu piekritējus. Latvijā ieradies Obama. Zaļš galīgi. Laura vakaros neko nedara, staigā gar strūklakām bīt lietu. Šitais jau man patīk, te ir krāsains vismaz. Es nezinu, vai maina krāsu, bet krāsains ir. Nē, te nemaina krāsu. Un nipigā nauda nav. Laikam nelēkāsim ar batutiem. Jā, ejam, lēkāt. Šovakar pirmais leciens.
Laura Cirvītī jau lēkā. Nu, mēs esam Baskos, pie Raiņa. Nu, domāju, tas cik būs. Davai, čau. Laura vēl pēdējo lēcēniņu. Ej, jūs paliks te. Palēkā tepat. Mātā fāra. Ķēplis būs pēc 10-15 minūtes. Atradīsim, ko pārdot. Tev tagad ir 2 jakas, tev reāli ar vienu pat daudz jaku pārdot. Tad ejam pa dzīvokļiem un kalvējam, ka viņi saka, kas tur saka, mēs ka jaku nevajag. Un mēs piedāvājam citas sadaļas. Vieglie automobīļi, pie kalvējie 2. Mēs esam atdzisuši tos batiem. Viņam pat augstu paliek. Labi, ka nepārdevām to jaku. Gaidam ķebli. Kā es domāju, no kurienes viņš piebrauks? Turienes vai turienes? Cerams, domā? Kaut kāds ritenis brauc nav patīk. Nu, kaut kāds ritenis, zini, cik riteņi Rīgā ir? Nē, tas noteikti nav viņš, viņam noteikti nav ne bremžu, ne lampiņu. Valsts nozīmes, mākslas pieminēt. Tas viss ir nopietni. Zvana ķeblis. Halo! Viņš jau atbrauc, man pat jārunā. Reku Rainis, reku ķeblis, reku Rainis, reku ķeblis. Šodien iegāju internetā. Atceries, kā Laura gāja internetā. Visādi sakot, es ieeju internetā un tur ir virsraksts pa visu internetu. No cirka izbēdz zilonis, aiz sevis atstājot mīnus. Un bildi ir tāda, ka Rīgas cirks un viss ceļš piedirsts konkrēti. Labi sētīgi ienomēs to ziloni, viņš tiek ārāņš un plaka, tur ir palmas. 2. septembris, tas ir ķeblis. Rainis vairs nav, bet ir vēlojos. Mēs esam pie Kaņepes kultūras nama. Laura nesaprot ne grama. No sākuma domāju, ka ir slēgtais vakars, bet nav. Kritiskā masa ir tāds prikals, kur viss savācās ar riteņiem. Mēs bijām pagājušais. Man kaut kas ir nofilmēts. Jā, jo ir. Es nebā varētu. Es visu laiku gaidu kaut kā. Man vismaz atsūties to vienu viļaku, un mēs braucam pa krastu. Jā, ot kā man pasēdēt normāli vakar. Kas tur atsūti viļaku kaut kas? Nu tā tad turpmāk runājot, tas ir tāds pasākums, kur visi pulcējās ar veļukiem, un tad brauc pa Rīgu un diršās ar tie, kas nelaiž mūs un tā. Baigi interesanti. Krūta sajūta, ka tu brauc pa krasta ielu, pašās beigās tai kolonai un aiz tevī velkās autobus, bet tur pilns ar cilvēkiem, visus Liepāju grib tikt tev pohuļ, tu mīnies vienkārši. Tu brauc tā, bet man baigā sajūta. Kas bija pa autobusu toreiz? Valmiera arī bija. Valmiera? Paļu bomba. Tavs variants? Man tāds S-burts nāk. Svalmiera, viņi saka, Sigulda. Tikko pamanījām ritīgi krūtu štelu. Te ir Stajānkas ritenim, un te ir trosē atslēga, jebkura izmēra, skrūvgriezis, kaut kas vēl. Interesanti, cik ilgi tas nostādē. Es pat pieņemu, ka tur ir bijuši 4 virvas, ja tur ir 4. caurums. Jā, kaut kas jau trūkst, acīm. Nu, kādam bija jauna uzgriežņa atslēga. Edgars tagad aizbrauc uz bankomātu. Ne jau tāpēc, ka viņš grib vēl augu. Nē. Tagad, kad mēs teiksim vārdu velisopēds, veļuks vai vienalga, kas tāds, nu, kas ir ritens, tad arī vārdu ritens. Mēs īstenībā domāsim, tas ir Edgara kaimiņš, kurš ir nenormāls zērājs, dzīvo pāri ielai un bieži vien staigā plikām kājām pa rajonu un strīlīgi kapē. Veļuks, ritens vai jau kas tam līdzīgs. Mēs tad bišķi pārdomājam. Vārds paliek. Vārds ir veļuks, saka viņš jau nāk. Mēs viņam uzdosim dažādas jautājumus, un viņam uz dūlojot jāatbild, un tas būs smieklīgi. Es tā domāju. Vai ne? Es esmu redzējis kaut kādā raidījumā tā. Labirintām liekas. Un šīs dienas varonis Edgars. 33 gadi, neprecējies, auns pēc horoskopa zīmes, patīk vērot dzīvniekus un debesis. Mēs esam izdomājuši vienu vārdu, kuru mēs tev tagad neteiksim, bet mēs tev uzdosim jautājumus. Un tu vienkārši atbildi, un tad redzēsi, kas sanāks. Tikai tev skaļi būs jāatbild laikam visu laiku. Uzdodiet jautājumus kā vienkārši random. Tev ir vispār tas? Kas? Tev vienkārši ir tā kā uz dūlo. Mēģini izdomāt kaut ko, kas tas par vārdu vai kā. Vai man ir? Jā. Jā. Viens tev ir vai vairāk? Viens. Ko tu ar viņu dari? Normāls jautājums. Normāls. Ok, tu bieži ar viņu dari? Tas ir vispār viņš vai viņa? Viņš. Ok, tas ir viņš. Ok, es jautāšu sadāk, cik tuvi jūs esat? Tuvi vai nē? Ja tu par daiktu, tu ko? Nē. Šitais ir par bērnu raidījums. Nejauc nevis bērnu, bet bēru. Ir kāzas un bēris, un šis ir bēru raidījums. Bet ok, jūs esat tuvi. Jā, laikam. Labi, ko tu dari ar viņu? Jā, tu minē. Kas startēji? Nē, normāli. Es tā neesmu darījis, bet es dzirdēju, ka Anglijā tā dara. Bieži sanāk vispār, reizi nedēļā. Kā tu gribi, lai es uzminu, kas tāds ir? Vai jūs jau vienkārši iedomājušies kaut ko, tagad gaidu, man kaut kāds atbūt, tad pasniegtos. Šitā arī normāli ir. Tad mēs noskaidrojam to, ka jūs esat diezgan tuvi. Dzerat tēju vienreiz nedēļā. Ok.
Kādas ir jūsu tēmas, kad jūs dzerat tēju? Politika, reliģija, zarnas. Viņš ar viņu apspriež politiku, reliģiju un zarnas. Nu labi. Nu, tu pie... Nekad. Vienreiz tēju uzlēju. Ok, tad viņu viens otram arī pāri nedara. Tu viņu, nu, tā kā aizlienē kādam kādreiz? Pieņemu, ka nē. Nē, nu, Par ok. ko runa vispār ir jautājums tagad? Nu, vēl kaut kāds 3 mums vajadzētu jautājums, tad mēs to varam atklāt. Vēl 300 jautājums, kā jau bērnu raidījumā. Ir īstais vai, nu, tā kā pakaļdarbinājums vairāk? Nu, tā kā oriģināls? Oriģināls? Oriģināls. Kaut kāds īpašs vārdiņš tev viņam ir. Mīļvārdiņš varbūt. Nē, nu saki to mīļvārdiņu, nekautrējies. Tas nav nekas pervers. Aizkuņģa dziezaris. Nu, ok, teiksim tā, viņš tev ir bieži starp kājām. Ko es varētu teikt tev priekšā, viņš tev ir bieži starp kājām. Daudz pēc. Bet, nu, ķipa, es gan no veļuku nedzeru tēju, jā. Es reizes gribu dzeru. Reiz nedzeru. Es īstenībā daru vienkārši. Nu tā, interesanti. Šitais bija eksperiments. Vajadzētu kādu soli aizstiept. Ja jūs kādreiz atnākat uz Kaņepes kultūras namu un negribat dzert aliņu, ņemiet Vostok baigi labais. Viņi ir dažādi. Ņemiet šito dateli, kas ir noteikti polis. Vostoks izklausās polis. Baigi garšīgs. Mēs ejam projām. Mēs ejam mājās, mēs ejam projām. Pa kuriem mēs iesim? Taisnām pats. Es tā noskanēju. Bet viņa jau ir saplēsta. Un gan jau, ka tu saplēsi tikko. Disko. Stuvojamies rajonā. Edgars sāēdās sīrmaizes, tā ka pabraukt tās nevar. Baigi sāļās bija. Dūdniņš vienreiz sadzērās sāļo zupu, tā ka vēl nākamā dienā sūdīgi bija. Atcerieties, tā agrāk bija māja ar 2 skursteņiem, kā minimums 3-4. Kā minimums. Tagad te ir Stajanka bez skursteņiem. Šamējās aizgāja mājā. Vēspojuši balvu var turpināties paši izņemami. Un es braucu ar riteni vispār un reizē filmēju. Braucu ar riteni, kuram stūra pati iespūst pa vidu. To noteikti grūti saprast, bet ir jāizbrauc, lai saprastu. Karoči, šitais, man liekas, būs īsāks video, ne? Iepriekšējie bija pa visu weekendu, šitie ir vispār tikai pa vienu vakaru. Es domāju, noteikti visiem ir jāizbrauc uz turien, kur mēs aizbraucām. Bet tas ir, nu, tā pa kaifu, ritīgi. Labāk nekā, pieņemsim, apēst kebabu par 4 eiro. Mēs tad bišķi sarunājām, jo mēs bijām tāda kā neliela grupiņa. Tas ir kaut kāds, laikam, 3. vai 4. Kutikutānijas izlaidums. Cerams, ka ne pēdējais. Pakeda. No, cik viņš dod vienīgais, ko? Vispār jau esmu rajonā. Šodien laba diena. Zini, tas to blodzēs. Šī ir perfekta diena.